Vai tu kafiju jau padzēri? Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Labrīt, Latvija, Radio Marija Latvija klausītāji. Šajā rītā mēs esam ar jums atkal kopā, lai dzertu kafiju un paklausītos kaut ko interesantu un padiskutētu. Šajā rītā esmu es, Klinta, brīvprātīgā Radio Marija Latvija, un ar mani kopā ir priesteris Rihards Rasnacis, kas ir Siguldas Romas katoļu draudzes prāvests, kā un arī pāvesta misiju darbu direktors tieši Latvijā. Tieši tā, paldies, ka jūs pateicāt. Un arī kāds, kuram ļoti garšo kafiju. Brīnišķīgi. Nu, mums, diemžēl, kafija nevar būt ētrijā klāt, bet es ceru klausītāji, ka jūs dzerat kafiju. Kā arī mums ir viesis Pēteris Eisāns, kas ir Biedrijas Baltijas globālā iniciatīva vadītājs, kā arī Madonas baptistu mācītājs. Labadien! Jā, nu te jau arī Madona. Mums ir viens no tiem motīviem, kas mūs ar priesteri Rihardu vieno un arī tā misiju tēma. Jā, paldies, ka jūs esat atnākuši un tad kopā varēsim runāt tieši par aktuālo tēmu novembrī. Un tā nav par Latvijas neatkarības iegūšanu, bet tā būs par kristiešu vajāšanām mūsdienā. Tad šodien mēs arī par to runāsim, kopā dzerot kafiju. Mīļie klausītāji, iedrošinām jūs arī zvanīt un sūtīt SMS. Studijā droši uzdodiet jautājumus. Tad, nu, kad esam iepazinušies, tad runājot par kristiešu vajāšanām, pirmais, kas man nāk prātā, kā tad tas vispār ir svarīgi mūsdienās, jo mēs zinām, ka vēstures gaitā tas ir bijis ļoti, ļoti asi un nozīmīgi, bet kas šodien notiek, piemēram, tādam vienkāršam latvietim, ko tas nozīmē kristiešu vajāšanas? Varbūt kāds no jums varat padalīties ar to, kā jūs redzat, kāpēc tas ir svarīgi par to lūgties, jo tieši novembrī ir šis laiks, kad mēs esam aicināti arī svētdienā. 22. novembrī vai kaut kā tur tie datumi mainās. Trešdien, tā būs trešdien, sarkanā trešdien, par to vēl runāsim. Jā, tad kāpēc tas ir svarīgi? Jā. Nu, jā, mēs daudz runājam par baznīcas vajāšanu pirmajos gadsimtos. Esam Romas impērijā, kad kristiešiem nemitīgi draudēja briesmas par to, ka viņi apliecina ticību Kristumu. Un tad, kad kristietība ir nostiprinājusies Eiropā, mums šķiet, ka tas vairs nav aktuāli. Šeit mēs, tas Eiropā, saskaramies ar tādu vajāšanām, tas netik daudz fiziskā formā, kā nu, tādu tas slēptu vajāšanu vai kaut kur tieši boikotēšanu, nerespektēšanu, izsmiešanu un tā tālāk. Bet joprojām pasaulē ir daudz valstis, vietas, kur nu, aktuāli kristieši tiek vajāti, nu, tādā arī fiziskā izpratnē. Piesim, no 54 Āfrikas valstīm vairākā pusē kristieši ir pakļauti fiziskām vajāšanām, un tā ir problēma. Nu, es, ja tādu mūsdienu skatījumu uz vajāšanām, es to redzu arī ļoti personīgi caur tādu personīgās pieredzes prizmu, jo kaut es biju puika, kam patika daudz lasīt un arī vēsturi mani interesē, es biju visu kaut ko par Romas impēriju izlasījis un arī tur par tām visām vajāšanām. Tas tomēr man bija ļoti personīgi, jo padomju režīmu apstākļos mani vecāki bija kristieši, mans tēdz bija kļūst par Kristus sekotāju studiju gados, tad, kad viņi arī spied iestāties komjaunatnē, viņš to neizdarīja, un beigās arī viņš bija inženieris, viņi izmeta no darba, pret viņu notika diskriminācija, un tieši uz reliģiskā pamata viņu izsauc rūpnīcas kolektīvu priekšā, tas notika Lietuvā, un viņam lika atteikties no ticības, vai arī atteikties no darba. Un, protams, viņš teica, ja tā izvēle ir tik strikti, tad man ir ļoti viegli to izdarīt, es palieku ar Kristu un es eju prom no darba. Un tā arī bija, viņš nekad vairs inženiera amatā nestrādāja un nebija nemaz iespējams viņam tādā darbā vairs strādāt, jo nekur viņu neņēma. Teiksim, man onkuls, mammas brālis, arī viņš bija pedagogs,
viņu arī izmet no darba skolā. Un līdz ar to visapkārt, kur es skatījos, man bija cilvēki, kas bija pazemoti, nicināti sistemātiski dēļ tā, ka viņi bija Kristus sekotāji. Un arī skolā pat es piedzīvoju bulīngu, kā mūsdienās saka, tikai tādēļ, ka es biju kristietis nevis no bērniem primāri, bet tieši no skolotājiem. Nu, tā ir tā personīgā pieredze. Taču... Paldies jums, jā, par to, ka padalījāties, un patiesībā tas varbūt arī parāda to, ka nu, tas nav tikai vēstures gaitā, bet tas arī šobrīd varbūt notiek ne tikai arī citās valstīs, bet arī mums varbūt pat nesen, kā jūs arī minējāt, un tas kristiešu vajāšanas jēdziens, definīcija varbūt nemaz nav tik vienkārši vienos vārdos ieliekams. Tad jautājums par šo iniciatīvu, kas tad notiek 22. novembris vai cits datums, kas tad notiek, kas iesāk šo iniciatīvu un kādēļ mums būtu jālūdzās, kādēļ mums būtu jādomā par to, kas to ir ierosinājis? Tātad gribu stāstīt par sarkano trešdienu, angliski Red Wednesday, tā ir iniciatīva, kas ir sākusies 2016. Gadā, un man diezgan strauji ir aptvērusi ļoti daudzas pasaules valstis, zemes, un kur aicina īpaši lūgties par kristiešiem, kas piedzīvo vajāšanas, un arī kādas citas aktivitātes, kas šo no aktualitāti, kas šo problēmu aktualizē, piemēram, aicina uzrunāt savu valstu politiķus, lai viņi iestājas arī savu diplomātiskajiem kanāliem par to, lai tiktu nodrošināt reliģiskā brīvība valstīs, kur saskarās ar šīm vajāšanām, un lai ārēji to kādā veidā parādītu, tad ir aicinājums baznīcas un arī citas celtnes izgaismot sarkanā krāsā. Uz darbu vai uz skolu iet sarkanās drēbēs, ja kādas draudzes rīko, kādus labdarības pasākumus, var tas mēģināt, vienalga tie būtu ēdieni vai dzērieni, kas būtu sarkanā krāsā. Jo sarkanā krāsa ir mocekļu krāsa. Un tāpēc ir nu, šī sarkanā trešdiena, un šo iniciatīvu ir nu, tieši tādā, nu arī ārējā formā ir iedibinājis tāds fonds, palīdzība baznīcai vajadzībās. Church in need, angliski, vai vācisku laikam Kirche in not, ko mēs pazīstam īsumā daži projekti, ir bijuši arī Latvijā, jo viņi īpaši rūpējas gan par tām valstīm, kur notiek vajāšanas, gan arī, lai palīdzētu valstīm, kas bija piedzīvojušas komunismu laikā vajāšanas, tā atjaunoties. Un, jā, nu šī iniciatīva gan Anglijā, Skotijā, Īrijā, zinu, Kanādā, Austrālijā, es jau pats esmu paskatījies gan dažādas bildes no iepriekšējo gadu pasākumiem un izgaismotām ēkām, tad jā, teiksim, Filipīnās, man liekas, jau 2000 draudzes bija iesaistījušas šajā projektā, gan ar lūkšanu, gan ar dažādiem pasākumiem, gan ar šo izgaismošanu, man liekas, tas tāds rādīties, ka tik ātrā laikā var tik daudz aizsniegt nu, organizācijas cilvēkus, un Latvijā, es pats nebiju saskāries ar to iepriekš, bet man ļoti gribētos to aktualizēt, un ja vien iespējams, tad arī aicināšu Latvijas draudzes, dažādas kopienas, skolas, un arī pašvaldības, vai arī pat privāta personas šo sarkano trešdienu, kas šogad tiek ieteikt mums 22. novembrī, tas būtu trešdiena pirms Kristus karaļa svētkiem, pirms liturģiskā gada noslēguma, ka mēs nevaram noslēgt liturģisko gadu, nedomājot par kristiešiem, kas cieši vajāšanas. Jā, un vai Latvijā tas kādreiz ir bijis, vai šī būs pirmā reize? Es neesmu dzirdējis, ka kāds būtu ar šo iniciatīvu
nu, aicinājis iepriekš, man šķiet, ka tas būtu noteikti parādījies mums kristīgajā nu, tad, presē. Mums ir bijušas citas iniciatīvas, ko var Pēters pastāstīt, kur ir bijušas rūpes par kristiešiem, kas piedzīvo vajāšanas un kā viņam palīdzēt. Tas ir bijis, bet konkrēti šī sarkanā trešdiena nav izcelt, bet es ļoti ceru, ka šogad mums izdosies vismaz tām baznīcām, kurām ir iespējams šo apgaismojumu padarīt krāsainu, tad es vēlētos kaut kā viņus uzrunāt. Varbūt es priecātos, ja varētu katoļu ģimnāzijā, piemēram, piedāvāt, ka bērni tad tajā dienā uzvēl kaut ko sarkanu un viņi saņem kādu informāciju par vajātiem kristiešiem. Bet ko Latvijā mēs esam darījuši, lai domātu, lūgtos un palīdzētu kristiešiem, kas piedzīvo vajāšanas, varētu Pēter, tu vari pastāstīt. Nu jā, bet par novembri ļoti interesanti, ka nu, tagad runā par tādu, teiksim, katoļu iniciatīvu. Interesanti būtu jājautā, kādēļ evaņģēliskiem arī ir kaut kādi pasākumi un mudinājumi lūgt tieši novembrī. Jā, jau, teiksim, tāda svētdiena, kurā lūdz par vajātajiem, man liekas, jau kaut kāds gadus 30, zinām, un vismaz mūsu vidē to ļoti aktualizēja bīskaps Jānis Šmits, kas savu laiku arī bija represētais tieši ticības dēļ. Un es tādēļ, tas varbūt ir tieši to baznīcas gadu noslēgumu, kad nu, mēs nevaram vienkārši aiziet un sākt svinēt Kristus dzimšanas svētkus un priecāties, ja mēs neesam padomājuši par tiem, kas cieš. Bet viena no lietām, ko es gribētu teikt, nevajadzētu arī novērtēt par zemu tieši to lūkšanas motīvu. Un es to nesaku tādēļ, ka tas ir vienkārši nu, pareizi tur kristiešiem tā runāt. Man draudzē savu laiku, kad es Rīgā kalpoju, bija sieviete, ko Latvijā ļoti labi pazīst, Lidija Lasman. Un viņi ir ļoti zinām ar to, ka viņi izgāja cauri arī ciešanām ieslodzījumā dēļ tā, ka viņa iestājās par patiesību, par taisnību, arī par vārdu un apziņas brīvību. Un vienreiz tāpēc dievkalpoju mēs runājamies, un viņa teica, mācītāji, tu nezini, cik daudz man tas nozīmē, ka es biju tajā vieninieka kamerā ieslodzīt, ka es zināju, ka par mani Dievu lūdz visā pasaulē, un es to sajūtu. Ja, un tas viņai palīdzēja iziet cauri tam. Un patiesībā savā veidā pat tas kaut kādā nosēdās manī, un tas mani motivēja arī pēc kādiem gadiem domāt, nu kā mēs varam aizlūgt par kristiešiem visā pasaulē. Un radās doma vispār, nu, a kā būtu, ja mums, piemēram, būtu tāds katrā mājā kaut kāds sienas kalendārs, kur tu atzīmē, ka tev jāiet pie daktera vai ne, tur Jānītim jāiet pie friziera vai uz trediņu. Un tāpat laikā katru nedēļu ir atgādinājums lūgt par vienu no vajātajām valstīm, kur kristiešiem ir grūti. Nu, tā arī mēs to radījām. Nu jau trešo gadu mēs izdodam šo kalendāru, kur tad kristiešiem ir iespēja nu, turēt pie sienas un katru nedēļu arī par to lūgt. Un, piemēram, manā mājā mēs to daram, un īpaši jaunie bērni atnāk puikām kaut kā draugi vai ne, viņi, kas tas pa karogu, tīri tāds kā izziņai, nu, kas tad tā pa valsts, bet, un tajā parasti tur ir tas tās, jā, tur kristiešiem klājās grūti, un pat bērni to ļoti saprot, un es esmu vairāk kārt saņēmis zvanus no vecākajā, viņi saka, jau zini, mums ar šito kalendāru gadījās tā, mēs ar bērniem te lūdzām un stāstījām, un pēc pāris nedēļām ejam un skatāmies bērni paši jau stāv pie kalendāra, skatās, nu mēs tagad lūksim par tiem. Tādēļ tas nav tikai tāda empātijas radīšana, kaut kāda morālā audzināšana bērniem vai mums pašiem. Tas, ko Lidija Lasman man pateica tajā vienā īsajā sarunā, tas atstāja uz mani ļoti lielu iespaidu, un es domāju, ka mums vajag darīt ir dievnamu sarkanu izgaismot tajā attiecīgajā dienā vai attiecīgi tur vēl saģēpties. Un tāpat laikā neaizmirst, cik svarīgi arī mums ir Dievu lūgt par tiem, kas šobrīd ir ciešanā savas ticības dēļ. Jā, manuprāt, tas ir noteikti ļoti svarīgi, jo lūkšanai noteikti ir ļoti liels spēks. Ja mēs arī redzam savas valsts tādu vēsturi un tāpat kā jūs pieminējāt Lidiju Lasmani, tad noteikti es ticu, ka tās lūkšanas ir palīdzējuši arī daudziem citiem, kas šajā laikā cieta, un patiesībā viņiem ticība bija noteikti ļoti svarīga. Pēteris arī YouTube, viņam ir kanāls, kur arī ir, nu, bieži vien,
tika stāstīts par kādu no šīm valstīm un aizlūgts. Es arī tur esmu piedalījies, un man šeit arī ļoti brīnišķīgi interesanti, tas pastāst arī par to. Mums ir tas misijo kanāls un YouTube, un tad mums tā arī bija tā akcija, kad katru gada nedēļu kāds no Latvijas garīdzniekiem vienkārši ar telefonu vai kaut kā iefilmē lūkšanu par attiecīgo zemi, un tad mēs likām, un es dzirdēju arī, tur bija pat dažas draudzes, kurām ir tāda tehnoloģiskā iespēja, ka viņam ekrāns, ka viņi pat tādas, kas ir trīsminūtīgās lūkšanas, pat arī kopā tur noskatījās un teica āmen. Tas motivācija uz lūkšanu ir ļoti svarīga, un patiesībā tie cilvēki, kas nāk no tām ciešanu vietām, tās liecības jau ir atkal un atkal, kur cilvēki ir piedzīvojuši Dieva pat pārdabīgu palīdzību bezcerīgās situācijās, dēļ tā, ka ir bijuši cilvēki, kas aizlūdz. Tādēļ to, es domāju, nevajag novērtēt pa zemu, un tad jau arī droši vien sarunas beigās mēs to varam pateikt, ko un kā, ja kādam būs interesi, kā tur arī draudzēs to var arī tad integrēt. Labi, tad šobrīd dosimies muzikālajā pauzē, un pēc tam pārunāsim tad vēl par citām iespējām, kā mēs varam palīdzēt arī kristiešiem, kas tiek vajāti. Sveiks, radio Marija Latvija klausītāji atpakaļ. Tu klausies radio šobrīd raidījumu, kafijas pauzi. Šodien... Kas tā bija par mūziku, ko varēja klausīties? Jā, ļoti labs jautājums. Ja var dažus komentārus par to mūziku, tad tas ir, tā mūzika nāk no Ēģiptes, no saucamās Alu baznīcas. Rajonā, ko sauc par atkritumu pilsētu, kur to Kairas atkritumu savākšanu veica kristieši, jo
islām kultūrās bieži vien arī ir tā, ka, teiksim, dimmī, kas ir tāda sociāli zemā nospiestā stāvoklī, dēļ savas reliģiskās piedarības, viņiem jāveic arī darbi, ko, nu, citi neveic. Un tad atkrituma pilsētā tur tika atklāta tā ala, un tur tika ierīkots dievnams, kur šie kristieši tad pulcējās. Un tur var sanākt 25 tūkstoši cilvēku, un tas ir tuvajos austrumos lielākais kristiešu dievnams. Un viņiem arī ir savs YouTube kanāls, un tur šīs dziesmas ir. Un tad, kad es esmu arī bijis citur arābu pasaulē, šīs dziesmas es tur dzirdu. Es nedzirdu tās, ko tipiski varbūt Latvijas vai Eiropas dievnamos mēs dzirdētu no tā. Un arī nu, tā ir koptu baznīca, bet ļoti interesanti ir tas, ka tur arī tādi, nu, nu, varētu teikt, tādi nedaudz harizmātiski, tādā labā izpratnē arī tā praksi tur ir. Un mani viens mentors tuvajos austrumos, mācītājs, kas tur ilgu laiku ir kalpojis, un viņš savukārt tur tiem šiem priesteriem bija ļoti, ļoti labā kontaktā. Un, nu, tā, tādēļ nu, tieši pats es šajā dievnamā neesmu bijis, bet caur savu mentoru es esmu ļoti daudz dzirdējis labu par to kalpošanu. Un tiešām tur ir sapulces pilnas, un tur tiešām cilvēki sanāk, un viņi ir daudz. Paldies jums. Jā, un tad mēs arī iepriekš jau raidījumā pārunājām par to, ka 22. novembrī šī te sarkanā trešdiena ir aicinājums lūgties par kristiešiem, kas tiek vajāti ārzemēs, citās pasaules valstīs. Un arī mēs varbūt kādreiz piedzīvojam kādu nu, definējumu kristiešu vajāšanu, kas arī mūsdienās varbūt izpaužās šajā laikā. Tad, nu, tāds radikāls jautājums mūsu viesiem, kas mums ir priesteris Rihards un arī Pēters Eisāns. Radikāls jautājums ir tāds, kā jūs teiktu, kas ir tas iemesls, kādēļ tieši kristieši tiek vajāti, jo ir zināms arī, ka citu reliģiju pārstāvi tiek vajāti, piemēram, musulmaņi un tā tālāk. Kas ir tas, kas, varbūt jūs varat minēt piemērus, mēs runājam arī par liecībām iepriekš, kādēļ, kristieši tieši tiek tik ļoti apspiesti citās sabiedrībās un arī mūsu Latvijas vēsturē, bet jā, kas ir tas iemesls? Varbūt pateikšu statistiku, ka no visām vardarbībām vai vajāšanām, kas vērstas pret tieši nu, ticīgiem, pret tādu, kur ir reliģisks motīvs, 70 vai 75% bija tieši, ka tie ir uzbrukumi tieši kristiešiem. Jā, tagad tas tiešām statistika apliecina, ka lielākā daļa šo uzbrukumu ir tieši vērsta pret kristiešiem. Vai nu no citu tieši reliģisko kopienu puses, vai arī no neticīgo puses, bet tieši pret kristiešiem. Nu jāsaka, nu, tas vien apliecina, ka nu, šeit ir Dieva gars, ja, ka, jo ļaunais jau grib iznīcināt patiesību. Nu, ir tā, ka šo jautājumu arī pēta pasaulē ir vairākas organizācijas. Ir gan arī reliģiskās organizācijas, kas apkopo savus datus, bet viena interesanta tāda datu firma, socioloģisko pētījumu firma Pew Research Center Amerikā, viņi pēta nu, dažādus jautājumus. Jā, un viņiem ir nu, kopš 2012. Gada, katru gadu viņi izdod arī tādu pētījumu par reliģiskajiem reliģiskajām vajāšanām visā pasaulē. Un tie, tas ir par budistu vajāšanām, par musulmaņu vajāšanām, par kristiešu vajāšanām. Un tā arī ir. Kristieši ir visvairāk vajātā minoritāte vai nu, nu, grupa visā pasaulē. Numur divi ir musulmaņi. Un tad, kad es šos pētījumus lasīju, man likās, nu, pagaidi, nu, tagad tuvajos austrumos, kad es aizbraucu, es dzirdu, kā, nu, tieši no musulmaņu kopienām, kas ir vairākuma reliģija un kristieši varbūt ir 2%, tikai sabiedrībā viņi jūtās nospiest un ierobežot un apdraudēt.
no kāda problēma musulmaņiem, jo viņi ir tajā dominējošā vidē. Ja? Bet izrādās, ka musulmaņi arī tiek vajāti. Un ja mēs skatāmies, mums Eiropā bijuši kaut kādi terorakti, bet cik viņi bijuši musulmaņu zemēs, kur viens šie pret sunniju un viens grupējums pret citu. Un tādēļ tas arī skaitās kā reliģiski motivēts vajāšanas, teiksim, ka viens musulmaņu strāvojums tagad izdara uzbrukumu mošejai, kas ir no cita. Ja. Tādēļ kopumā vajāšanas pasaulē ir diezgan izplatītas. Un arī interesanti, ka tas Pew Research Center, viņi pat pēta ne tikai reliģisku grupu vajāšanas, viņi pat arī pēta tos, kuri sevi nepieskaita nevienai reliģijai, ka arī tie piedzīvo kaut kādu veidu vajāšanas. Un līdz ar to patiesībā tas ir diezgan nepatīkami, ka kaut kur arī tai mūsu cilvēku dabā ir nu tad mēģināt apspiest tos, kas nav tādi kā mēs. Un mani pirms aizvadītajā gadā man bija interesanti Zoom saruna ar vienu mācītāju, kas bija Etiopijā. Jo nu, bija mums jālūdz par Etiopiju, un es gribēju atrast kādu, kur es varu tieši no tā zemes aprunāties, lai pastāstu savu personīgo pieredzi. Un interesanti jau bija tas, ka Etiopijā, piemēram, tur teritoriāli sanāk, ka viņiem ir trīs reģioni, kur vienā ir vadošā tā ortodoksālā baznīca. Otrais reģions ir tāds, kur ortodoksālā nav tik no tāda vadoša, bet tur arī diezgan daudz evaņģēliskie. Un trešais reģions, kur ir nu, musulmaņi. Ja? Tur cilvēku Somālija, tur nu, ir riktīgi tāds musulmaņi geogrāfiskais, tas tāda, nu, tāda geogrāfiskais koncentrācija. Jā. Un viņš teica, ka arī, nu, kā tas ir, ka katrā no šiem reģioniem nu, arī kristieši. Ja, viņi, teiksim, evaņģēliskie reizēm, kuri pie ortodoksiem, viņi arī jūtās varbūt kā mazākumā un ierobežot, un reizēm pat tur varbūt kādu kautiņu pat sanāk. Ja. Un tādēļ nu, uz tādas valsts fona bija nu, interesanti redzēt, kā tas ir, ka reizēm tās vajāšanas notiek uz, nu, nu, pilnīgi liekas, tur varētu nebūt ko dalīt. Bet jāizšķir viena lieta. Ir valstiski ar likumu pamatotas kaut kādas diskriminācijas un vajošanas, un tad ir atkal tās, kas ir tīri tāda sociālā līmenī, kur, nu, nu, tautas līmenī, kur vienkārši divi cilvēki, nezinu, tirgū tur sakašķējās, un kaut kas viņiem notikās, jā, un viņi pārmet, tu esi tas, un tu esi tas, un tad viņi to reliģisko jautājumu izvelk. Un arī, teiksim, ir valsts, kur, piemēram, kur cilvēkiem ļoti bieži patīk braukt tur kaut kādas skaistās tās kāzes svinēt vai ko, kā, tā, kā tur bija tā salu valsts Maldīvī, vo? Tur jau tādas kristiešu slaktiņa nenotiek, ja, jo tur kristieši īsti nav. Bet likumi tur ir tādi, tu nevari būt nemaz valsts pilsonis, ja tu neesi musulmans, un ar īpašumiem tev ir grūtības, ja tu neesi musulmans, un tur likuma līmenī ļoti stingri. Tāpat laikā Nigērijā, kur varbūt tie likumi pret kristiešiem ir ļoti pat labvēlīgi, tur ir atkal fiziskie draudi, tur, teiksim, no aizvadītajā gadā kaut kad 80% no bojā gājušiem kristiešiem no Nigērijā tieši. Jā, tieši Nigērijas ziemeļos. Tur ir milzīgi liela fiziskā vardarbība. Tādēļ arī, ka mēs runājam par tām vajāšanām, citur ir, nu, tur ir kaut kādi ierobežojumi, bet, nu, tad tur jāmācās ar tiem sadzīvot, un citur vienkārši tev ir risks, ka tev vienā jaukā dienā tev būs loda pierē, un... Jā. Laikam pagājušajā gadā 30 valstīs vajāšanas ir bijušas ar cilvēku nogalināšanu saistītas. Un kā, kur tieši tas vairākums, kuras tās valstis un kādos veidos arī, piemēram, tiek tieši kristieši vajāti? Lūk, tāds lasīja tiešām, ka arī to tagad aktualizē, ka Nigērijā, mums pagājušajā gadā ir bijis, laikam, arī vislielākais pieaugums šai vardarbībai un Jā. Arī vislielākais skaits. Un tāpēc īpaši arī aicina atbalstīt tieši Nigērijas kristiešus. Es jau teikšu, jā, man dar tas ir īpaši svarīgi, jo man draudzē vikārs ir nigērietis, jā, un tas jā, viņa diecēzē, viņš ir no Oničas, tur tas nav tik izteikti, bet viņš saka, jā, ir, kad es piedāvāju, es varētu kādreiz aizbraukt ciems, viņš saka, nu jā, bet mums tur jādomā, kur braukt, kur ne, jo var gadīties, ka tāpēc, ka baltais un tad arī, ka kristietis,
tad tajās vietās, kur nu, ir musulmāņa pārākumā, šiek, tur ir bīstami rādīties, un šiek, vakarā noteikti nevajadzētu caur turieni braukt. Vai ko. Tā kā nu, pastāv nu, fiziski draudi. Un, jā, nu, tas ir gana, nu, var tas bieži paaudzēs jau iegājas, ka tev vajag ar kādu cīnīties, ar kādu apkarot un savu pārākumu parādīt. Un kristiešai ziņā ir tāds labs mērķis, jo viņi ir dzirdējuši, ka kristieši saka, nu, ja tev sit pa vienu vaigu, pagriez otru vaigu, un ka, jā, mēs cenšamies neatriepties, neatmaksāt ļaunu ar ļaunu, un viņam liekas, tas ir foršs mērķis, nu, līdzīgi kā, mēs zinām, tas pats bulings, piemēram, skolās bieži un izvēlās no tos, kuri nu, nesit pretī, vai nu, kas ir pēc dabas miermīlīgāki. Un ne jau uzmācās tiem, kas ir agresīvi, bet tiem, kas ir miermīlīgi. Un to mēs redzam arī valsts savstarpējās attiecībās, un lūk, tas notiek arī uz šīm. Kas mani ļoti fascinē tieši šajās valstīs, kuras esmu dzirdējis, un kā arī jūs minējāt par tieši šīm liecībām, kas arī mudina mūs aizlūgt, mani ļoti fascinē šī pastāvība par savu ticību. Tas vienmēr ir tas, kas liekas, ja kāds ir tik ļoti stipri pieķēries Jēzum, tad pilnīgi noteikti arī viņš viņam palīdzēs, bet viņš iziet arī cauri ārkārtīgām ciešanām, ko mēs varbūt pat neapjaušam. Tad tā ir tāds, tā jau, viena jā. No lietām, ko es gribētu pieminēt, ka to jau sausumos, ka es esmu bijis, arī no sākuma, es domāju, tie kristieši, viņi ir tādā apspiestības situācijā, tad jau nu, tie dievnam nebūs tik prominenti redzam ar krustiem un tā, un tā patiesībā man bija tāda, jau varētu teikt, vilšanās, jo man stereotipi, man pieņēmumi neataisnojās. To jau sausumos dievnamiem ir prominenti, skaisti, krusti, un tad mums bija viens projekts tieši ar bēgļu bērniem, Zvaigznes nausumos, ka mēs sadarbojamies, tur bija viena metodista draudze, un viņiem viņi izvietot nevis tādā dievnam ēkā, viņi bija tikuši pie ēkas, kas ir tā kā daudz dzīvokļu māja pietstāvīgi, ja. Viņi izskatījās tā kā citas ēkas, bet ko tad viņi darīja? Viņiem bija prominenti uz vārtiem lieli krusti, viņi sevi atzīmēja kā Kristus cilvēkus. Un tāpēc tā bija viena no lietām, kur tiešām man ir liela cieņa arī pret tiem, kas ir tādos it kā tādā vidē, kas ir ap viņiem nedaudz draudīgi, viņi nekautreiz, viņi atzīmē sevi, mēs esam Kristus cilvēki, krusta cilvēki, un mēs nekautrējamies un neatvainojamies. Jā, paldies. Tad nu arī ir kāds jautājums iesūtīts, radio klausītājs ir uzdevis šādu jautājumu, viņa sevi atzīmē kā katoli un septiņu bērnu mamma, viņa jautā, Slavu Dievam. Vai šobrīd nav vajāšana arī Eiropā un citās valstīs, piemēram Amerikā, kas saistās tieši ar šo te LGBTQ tiesību aizskaršanu, ka nav iespēja paust brīvi savu viedokli par Jēzu Kristu, un notiek pat kādas tiesas prāves pret kristiešiem, kas to dara, kā arī jautājums par šo Stambulas konvenciju un par to, ka ir plūstošās dzimtes, un vai tās nav vajāšanas. Radio klausītāji tā arī uzdod šo jautājumu, un kādēļ baznīca nestājas tam visam pretī? Nu, stājas gan pretī un iebilst, un ar tiem līdzekļiem, kas ir baznīcas rīcībā, lūk, kaut vai masu medijos, vismaz baznīcas medijos, mēs varam par to runāt, bet nu, ir valstis, kur tāda baznīcas mediju vispār nevar pastāvēt, un ja tu kaut kur izteiksies publiski, tad tev draud pat cietums sots. Jā, mums ir šeit daži mēģinājumi apsūdzēt kādus kristiešus, ka viņi kaut kur publiski pasaka kādu ar biblisku mācību, kas nesaskana ar tā brīža kādu vadošās politiskās elites uzskatiem un tad cenšās izreikināties. Bet tomēr jāskat, nu, tās vajāšanas, kas pie mums šeit ir, nu, nav tik bieži saistīts ar fizisku izreikināšanos. Jā, mums bija piemēram tikko Salspils baznīca piedzīvoja tādu uzbrukumu, kur kāds aizdedzināja noliktos maisus ar granulām. Paldies Dievam, nekas traks nenotika, bet varēja notikt.
Protams, vienmēr jāizskat šis jautājums, vai tas, cik lielā mērā tas ir bijis tāds reliģisks uzbrukums, vai tā atriebība par kaut kādiem reliģiskiem jautājumiem, vai tā ir vienkārši tāda vēlme kaut ko demolēt. Bet, jā, nu, mēs laikam neesam līdz galam personīgi piedzīvojuši tādas īstas kristiešu vajāšanas, tāpēc mums, mums ir pietiekami vēl daudz cita līdzakļa, kā mēs varam stāties pretī, bet ir tik daudz vietas, kur viņi ir neaizsargāti un pilnīgi bestiesiski. Un tāpēc ir vajadzīga šī lūkšana, jo tādā tiesiskā ceļā vienalga referendumu vai kaut kādu balsošanu, tur neko nevar panākt. Es šajā situācijā gribētu teikt, ka ir mums jāuzmanās no tādas nu, tuneļa redzējuma, ka kad, nu, cilvēki mēs saredzam tikai sevi un savu tuvāku apkārtni, bet mēs neredzam tādu plašāko lauku, tad mēs varam ieslīgt tādā nu, uzskatā, kas ir nedaudz deformēts. Nu, piemēram, viens, ko mēs varētu teikt, o, nu, Latvijā mēs visi esam nabagi. Nu, kādēļ mēs tā teiksim? Nu, vācieši šķiet bagātāki. Zviedri šķiet bagātāki, Briti šķiet bagātāki. Un koprodukts tur ir. Un koprodukts viņiem ir tāds. Nu tā tad, nu mēs esam nabagi. Bet kāpēc mēs skatāmies tikai uz Britiem, paskatīsimies uz Zimbabvi, paskatīsimies uz Etiopiju. Ja? Līdz ar to, ja mēs neņemam vērā visu pasauli, tikai savus tuvākos kaimiņus, mēs varam teikt tiešām, mēs varbūt neesam tie bagātākie. Bet uz globālā tāda skatu punktā mēs esam, top 15% vai top 20% ja, kā sabiedrība. Līdz ar to mums nevajadzētu. Un arī pa vajāšanām. Tagad mēs ejam pie tā temata. Ja. Mēs tiekam vajāti. Nu jā, mūsu skats uz dzīvi nav tikai vienīgais sabiedrībā. Sabiedrībā ir daudz uzskati. Aha. Līdz ar to mums jārēķinās, mums jāveido diskusija, mums jāpārliecina par savu un jāargumentē savu nostāju un jāmēģina pārliecināt tos neizlēmušos un uz savu virzienu. Protams, nav nekāds mums monopols, bet mēs nebūtu pret tiem, kas tiešām tiek vajāti. Ja mēs to, ko piedzīvojam, mēs sauksim pa vajāšanām, kā mums saukt to, kas notiek Nigērijā vai citur. Tādēļ aiz cieņas pret tiem, kas tiešām Kristus dēļ vajā, mums būtu jāuzmanās to mūsu situāciju pasludināt par lielo drāmu un vajāšanu. Tāpēc es, nu, jā, protams, ir jāargumentē, tur ir politiskā cīņa un garīgā cīņa, tur daudz tie aspekti, protams, bet nu, to nevarētu nosaukt vēl par vajāšanām. Jā, tieši tā, nu, tātad šis te skatījums arī noteikti ir, jo, nevaram tikai ļaujiet savu ļaujiet man tagad pieņemsim, es nosaukšu tagad 10 valstis, kur vajāšanas, summējo tas, kas nāk no valdības, gan arī no cilvēkiem, kas ir visi izteiktākās. Pirmā – Ziemeļkoreja. Nu, pilnīgi valsts cietums tas ir, ja? Nu, komunistu diktatūra. Somālija. Nu, tur nav īsti valsts, tur ir tikai dažādi grupējumi. Jemena. Eritreja. Piektā vietā ir Lībija. Sestais – Nigērija, ja? Kur tik ļoti daudz nogalināta aizvadītā gadā. Pakistāna. Tur desmitiem dievnami mums tagad šogad tika nodedzināti. Tur milzīgi grautiņi bija. Ja? Kur mums Latvijā ir nodedzināti līdz pamatiem dievnam un arī kristiešu mājas tādēļ, ka kristieši tur dzīvo nodedzināts. Pakistānā tas bija. Irāna, 8. vietā, 9. vietā Afganistāna un 10. vietā Sudāna. Labi, mēs esam pietuvojušies jau raidījuma beigām. Tad nu pēdējos vārdus, ko jūs varētu mudināt klausītāju, kas klausās, ko viņš var darīt? Divos, trīs vārdos, jā, lūdzu, varbūt, lūk, 22. novembrī, tad atzīmējiet savus kalendāros, ka tā ir sarkanā trešdiena. Un, ja jūs varat iesaistīties, lai savu draudzes baznīcu izgaismotu sarkanā krāsā, ja var no ārpuses, ja nē, nu, iekšā uzliekat kādu sarkanu lampu, vai tā būtu jūsu skola vai kāda cita iestāde, kur es tādu, ja jūs varat kaut kur to ārējo zīmu parādīt ar izgaismošanu, darat to. Tālāk, uzģērbt kaut ko sarkanu. Nu, jā, laikam, sievietēm būs vienkāršāk, viņām noteikti ir kādas sarkana kleita vai šāla, bet arī vīrietim tas ir sarkana kakla saita vai kādas piesfrauda vai kaut ko sarkanu. Baznīcā mums noteikti būs, jo, man liekas, tā ir svētās Cecīlijas moceklis piemiņas diena, tad arī būs sarkanā krāsā liturģiskais apģērbs.
tad noteikti lūgties, tas lūgties kunga eņģeļa lūgšanu ierastojas laikos vai pulksten 12. Dienā vai 6. Vakarā apmeklēt svēto misi. Un tas lūgt savu draudzes prāvestu, ja vien var viņš sagatavot kādus prediķi par vajātajiem kristiešiem, par ciešanām, ko piedzīvo baznīca. Tagad tad aicināt arī runāt par to, jā, iesākt šo sarunu. Uzrunājiet savus garīdzniekus, savus priestarus, mācītājus, un pasaka, vai jūs varētu, var tas tad nākamajā svētdienā, vai, bet tomēr šo jautājumu aktualizēt. Tad, ja vien ir kādi, kas ir gatavi sarīkot vai draudzai, vai kādas, teiksim, kādu vigīliju šajā saknējās trešdienā, tad beigās ļoti vienkārši ar to, ka mēs publiski sevi apzīmējam ar krustazīmi, tāds svētījam sevi, piemēram, ejot garām kapsētai, baznīcai vai vienalga, apsēžoties pie pusdienu galda, pat ja pārī to nedara, es to izdaru. Tā lūk ir tā zīme, ko šie kristieši, kas piedzīvo vairs, viņi tik un tā turpina ticēt un demonstrēt savu ticību. Arī mēs varam parādīt savu ticību, solidarizējoties ar viņiem. Protams, mēs varam arī iesaistīties tie praktiski kaut ko ziedojot. Vai tas viens no veidiem, kā ziedot, būtu, piemēram, nopirkt tādu kalendāru, kurā mēs varam gan izdalīt atsevišķas valsts, par kurām lūgties, gan vienlaicīgi arī no šī kalendāra kaut kādas daļas iedojuma aiziet kristiešu. Vajā to kristiešu izpirkšanai no verdzības Pakistānā. Tas ir tas veids arī, kā jau divas ģibenes mēs esam varējuši izpirkt, un šogad arī decembrīs pats būšu Pakistānā, bet tas ir ziedojums tieši tam, lai varētu izpirkt kristiešu no verdzības Pakistānā. Labi, paldies jums par to, ka jūs padalījāties. Varbūt nedaudz īstpār par to kalendāru. Viņš pašlaik ir tipogrāfijā. Saprot. Viņš 18. novembrī, uzreiz pēc 18. ir mūsu rīcībā, un es teiktu, manuprāt, katoļiem vajadzētu interesēties pie priestera Rasnats, un cita konfesija draudzēm ar mācītājiem mēs piedāvāsim informāciju, un tā arī draudzēs tad interesēties, vai mums ir pieejams. Jā. Nu, paldies jums, ka padalījāties. Es noteikti ļoti daudz uzzināju, un es ticu arī, ka klausītāji uzzināja, un mēs tiekam arī atgādināt par to, ka tas notiek, pat ja mēs dzīvojam mierā un ļoti lielā komfortā, neizmēramā pilnīgi, tad citās valstīs tā kristiešiem nav. Tādēļ aicināts lūgties un ziedot un meklēt noteikti, kā tad mēs varam palīdzēt. Tad paldies, ka klausītāji klausījāties, un tad tiksimies jau nākošajos raidījumos un Atā. Oh.
Nu, kafijas tas ir iztukšota. Šis bija raidījums Kafijas pauze.